Re, viss ēters ir te! Jauna COVID-19 intensīvās terapijas nodaļa ierīkota Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas vestibilā. Strauji augot saslimstībai, personāls gatavojas pacientu šķirošanai un viņu aprūpē gaitenī. Plašāk stāsta kolēģis Dāvis Freidenfelds. Pirms 2 gadiem esot slimnīcā svētku laikā, uz vestibilu pavērās šāds skats. Neredzēja Ziemassvētku eglīte un visas slimnīcas gaiteņas piepildīja korāļu skaņas. Šodien tiek gatavotas jaunās intensīvās terapijas gultas, ko izvietot tajā pašā vestibilā. Slimnīcas vadība vēl vienojas par pēdējām niansēm, kā pāraudzīt sasirgušos. Ierodoties slimnīcā, vispirms būs novērtēšanas kabīnes. Tur tiks lemts, vai pietiks ar stacionāru vai nepieciešama intensīvā terapija. Uzreiz aiz novērošanas kabīnēm būs intensīvās terapijas gultas. Šeit atradīsies otrā līmeņa intensīvās terapijas pacienti, kas nozīmē pacienti, kuriem nepieciešama mākslīga plaušu ventilācija, plaušu funkcijas un asinsrites nodrošināšana. Šie pievadi paredzēti, lai ātri varētu izvietot intensīvās terapijas gultas katastrofu gadījumos. Taču, ja saslimstība augs, gultas būs mazākā problēma. Slimnīcas galvenā ārsts saka, nepietiks mediķu. Ir sagatavots plāns, kā iesaistīt labas gribas cilvēkus darbā ar sasirgušajiem. Uzdevumi būtu pagriezt pacientus uz sāniem, viņu sēdināt, pārklāt gultas. Es baidos, ka mēs pat nespējam paredzēt to. Ja, iespējams, tie būs tuvinieki, iespējams, tie būs cilvēki no samāriešu kustības, iespējams, tie būs sociāli atbildīgi cilvēki. Man ir grūti šobrīd prognozēt to nepieciešamību. Un es ceru sabiedrības tomēr interesētību šo pandēmiju likvidēt līdz tam brīdim, kamēr mums ir jāveic šķirošana, tas ir sarkanā robeža starp cilvēkiem, kuri ir spējīgi izdzīvot, bet viņiem nav tādu iespēju. Šeit tiks izvietotas 36 intensīvās terapijas gultas. Pēc šā brīža prognozēm jaunā nodaļa varētu sākt strādāt jau nākamnedēļ. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.